Tā stāv kā caurums Rīgas sirdī aizslēgtiem logiem un durvīm, taču mēs nedrīkstam izlikties, ka tās nav. Tā par traģiskā slavas ieskauto Čekas māju Rīgā spriež Gints Grūbe. Viņš ir viens no cilvēkiem, kurš rūpējas, lai Rīga pēc 2 gadiem godam nestu Eiropas kultūras galvaspilsētas titulu. Viņa iecerēs, tas ir īstais brīdis, lai stūru māju piepildītu ar saturu, kas kliedētu baismo auru, tajā pašā laikā neaizmirstot ēkas smago vēsturi. Ar atskatu vēsturē un iecerēm nākotnē turpina Līva Rauhvargere. Pagājuši 4 gadi kopš fanfārām skanot valsts policija priecīgi atstāja bijušo Čekas māju Brīvības un Stabu ielas stūrī. Un grūti spriest, vai šeit kāds gribētu dzīvot, vai varbūt ekstremāļi pagrabos, bet tāpēc jau mums ir Liepājas cietuma viesnīca. Kopš policija pamatusi šīs telpas, valsts nekustamie īpašumi vairāk kārt mēģinājuši stūru namu iznomāt, taču bez panākumiem. Tagad ir ideja šeit izvietot liktenes lietu muzeju. Tas būtu muzejs, kurš funkcionētu 1 gadu, kuru veidotu paši Latvijas iedzīvotāji rīdznieki ar saviem stāstiem un lietām, kas viņuprāt raksturo viņu likteni. Liktenes lietu muzejam stūra mājā būtu jāiemitinās 2014. Gadā, kad Rīga kļūs par Eiropas kultūras galvaspilsētu. Viena no šī notikuma vadlīnijām būs brīvības tēma, jo 14. Gadā aprit 100 gadi kopš Pirmā pasaules kara sākuma. Stūra māja iecerēta kā Brīvības ielas kultūras maršruta kulminācija. Diezgan loģiski sagrupējās, ka tai vietai, kurā šī ekspozīcija būtu jāizpaužas, arī būtu jābūt par tādu pašu diskusijas vietu, kas ļauj mums runāt par tiem neizdiskutētajiem 20. Gadsimta jautājumiem, par tām traumām. Tas ir, man liekas, labākais risinājums, kas var notikt, jo ar šo ēku nevis tēlot, ka viņš šeit nav, bet viņai piešķirt citu saturu un citu status, un kultūras saturs ir vistiešākajā mērā tas, kas, manuprāt, būtu svarīgs arī domājot par Latvijas vēstures kontekstu, par to, kādā veidā mēs par šīm lietām diskutējam. Iecerēts, ka 2014. Gadā šīs sienas rotās augstā kara foto izstāde. Kuģniecības un vēstures muzejs speciāli veidotu izstādi par 100 lietām, kas raksturo varas attiecības Latvijā. Okupācijas muzejam ir ieceri izstādei Latviešu koferis un ekspozīcijai kultūra okupācijas periodā. Ir uzsāktas sarunas ar okupācijas muzeju, ka šeit varētu veidot pastāvīgu ekspozīciju par to, kas tad ir šai mājā noticis, kādas sekas tas ir atstājis uz vairākām paudzēm, uz tautas likteņiem un tīri izstāstīt šo te pašu mājas stāstu. Sarunās ar valsts nekustamajiem īpašumiem līdz šim bijusi izpratne par kultūrvēsturiskā projekta ienākšanu stūra mājā. Sāpīgs jautājums ir ēkas uzturēšanas izmaksas, milzīgās platības apsildīšana, arī elektrība, kas šobrīd vispār atslēgta. Tomēr, lai 2014. Gadā ieceri tiešām īstenotos, tuvākā pusgada laikā jātop pilnīgi skaidram, vai un kā bijušo Čekas ēku varēs izmantot. Līva Rauhvergere, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.